priekšā, un tam zināja rezultāts starpību līdz minimumam. 1-2. Sengal turpin uzbruku, Begals dodās uz priekšu, šīs un vēl viens pats pārtiem. Vēl viena iespēja, un vārtī! Kaspar negaidītu pagriezienu šajā spēlē. Pāris sekundžu laikā Zemgale ir atgriezusi spēle pa 180 grādiem un izlīdzinājusi rezultātu nepilnas minūtes laikā. 2-2, Rutams Begals. Izlidoja viens pats pret Jāni Auziņu. Pirmā meitiena Jānis Auziņš atvairīja un otrajā, diemžēl, nācās viņam piekāpties. Un diezgan nāca leņķi Rustams Begals guvās, redzam atkārtojumā. Begals ļoti ātri tiek pāri zilajai līnijai. Pirmā metiena Rips saglabājās un šeit jau redzam diezgan lielā nesprašanā. Bija Jānis Auziņš, viņam likās, ka Rips ir pie viņa, bet ļoti jācīgi Rustams Begals ar slīdu